Boom FM un Latvijas Olimpiešu klubs piedāvā Olimpiskās brokastis. Labdien, labrīt, labvakar, kā jau mums tas ir ierasts, jo mums it kā ir radio pārraide. Mums ir it kā radio pārraide, bet mūs redz arī televīzijā. Un šorīt, šodien ciemos... Kas par to var iedomāties kaut ko? Ja tu sēdi starp diviem Raimondiem. Raimonds Vildē, volejbolists, olimpiskais vicečempions. Un valodu arī zinātājs. Kā būs grieķiski? Labrīt, labdien, labvakar. Kalimera. Kalimera. Kalimera, kalispēra. Laspēra un? Kalispēra. Nu, labrīt ir kalimera. Nu, labdien, labrīt tas pats. Tas pats. Viņiem nav. Labvakar, nē, nē. No rīts līdz, pāriet ne, uzreiz vakarā. Līdz 12 ir... Labrīt, kalimera, jā. Nu, labdien būtībā, jā. Nu, jā. Nesaka, smuki izklausās, kalimera. Ļoti labi. Labrīt, mums te šeit, šajā raidījumā, mēs esam sākuši tādus enciklopēdijas spēdījumus. Mēs esam sapratuši, ka tu esi no Rīgas. No kura rajona, mikrorajons, kur tas ir, kur tu dzīvoji, kur tu aug? Dzimis esi Vecmugrāvi. Un visu laiku? Tā vecā Vecmugrāvi, ne tagad, kur ir mikrorajons, jā. Tur agrāk bija smilšējums ielas. Ja, un tad tu mācies 31. vidusskolā? 31. vidusskolā. Wow! Iekta līdz sastai klasē. Bet kāpēc tad volejbols ne jūrniecība? Nu nē, pirmais jau bija biatlons, ja kas īstenībā. 31. vidusskolā tajā laikā bija vienīgā sporta sekcija biatlons. Jā. Un īstenībā otrā, trešā klasa kaut kā divi gadi, es tur ņēmamies. Jā. Bet arī tā bija, kā te mums ir nākuši daudz olimpiešu un stāstījuši, kā atnāca treneris, paskatījās klasē tas. Vai nē, tu pats kaut nē, kā, nē, vai tas skolotājs kaut kā? Tas bija skola, es pat īsti neatceros. Es saku, otrā, trešā klasa, nu, tur tā vienīgā sekcija bija, un tas sports bija. Un Vecmugrāvī bija biatlons. Jā, mums bija tur labs treneris bija un visi. Gan tās divas ziemas iekrit bez sniega īstenībā. Es tagad tā klasiski nedabūju paslēpot un pašaut. Jā, tur skrējām krosiņas un šaut dabūjām, bet tā slēpot. Un tad, kas notika? Kā notika volejbols? Nē, nu pārvācās uz centru, jā. Tur mamma, tur tevi šķirās un mamma dabūja īstenībā centrā. Tad aizgāju centru un tad otrā viden, divu gadu un otrā videnē. Klasē gāja vienkārši puika, kas nodarbojas volejbolu. Kā bija doma basketbolu iet tur, tā meklēt, bet pašam nebija uzņēmības tāds iet kaut kur meklēt, kur, ko, kur jādarbojās. Klasē bija tas, ka jā, aizgāja kopā viņu un tā arī palika. Tā arī palika. Un tā tu netiec ārā no turien. Cik svarīgi ir, nu tu jau tagad kā treneris to var arī pateikt, un arī pats esi volejbolists bijis un tiešām dziļi pārzinēja volejbolu. Cik svarīgi ir pirmais treners? Nu, es domāju, ka nu, tā ļoti svarīgi, ja tā maigi izsakoties, ja. Maigi, tas ir daudz, kas tas ir tāds piemērs, un tas ir tas, kas pirmais parāda, nu, galvenais jau attieksme, ja, attieksme pret to, ko tu dari, ja. Ne tik daudz ir kaut kādas tehniskas un profesionālas lietas, cik tu attieksme, ja, cik viņš ir azartists, cik viņš ir, kā saka, nodivies tajai lietai, cik viņš ir visā tajā dzīvo, jā, jo to uzreiz jau mazais jūt, nu mazie jūtiņi. Tad, ja tas pāriet, jā, tas paliek visu mūžreiz. Ja mēs tā sev arī atskatoties atpakaļ, jo esam savu pirmo olibolu treneri, tad tas ir, nu, no viņais tā dazārtu, darbošanās prieka, jā, teiksim, noteikti no viņas mācīja. Nu, redz, tas mums, man liekas, ir ļoti svarīgi gan klausītājiem, gan arī skatītājiem. Jo daudz lietas šeit ir stāstījuši tie cilvēki, kas ir aizcīnījušies līdz pašam gandrīz Olimpa augšgalam. Tev pietrūk viens pakāpiens. Kāpēc? Zvaržacīm jāspēc. Nē, mums nu, nav zvaržacīm. Mēs gribam. Nu, varbūt var kaut kā pēc tik ilgām gadiem panalizēt tieši kāpēc. Varbūt kurā brīdī? Kas? Nu, tas ir brīdis, jā, nu, tas ir viens brīdis, jā, cik tās fināls tur ir, nu, tas ir viens kaut kāda epizode, viens mirklis epizode, jā, nu, varbūt mums spēļiniekiem tas nav tā kā, teiksim, individuāliem, kādā mešanā, skriešanā, viens metiens, un tur ir zelts, mums tur varbūt bišķi garāks tas brīdis, bet, nu, grūti pateikt, jā, grūti pateikt, tur tas ir tāds kompleks, viss tur kopā sakrīt, jā, un tāds, ka tās viss, tad, nu, varbūt kaut kas nebija īsti pareizi, jā, tur, teiks, gatavošanā. Spēlē kaut kur jau tā, jā, sporta spēlē jau tā, vien
nav viens tāds, reti, kad ir tāds viens brīdis, teiksim, kurš izšķirās ar likteni. Tas ir tāds kopums, teiksim. Un kad tu atbrauc pirmo reizi uz PSRS izlases, tavs kād? Nu kā tu kā jauniņais, nu vienāds jauniņais PSRS izlases? Nu grūti bija, jā, man tur tīlas ir diezgan grūti bija. Nu no sākuma, teiksim, iet tīlas bija grūti, tāpēc, ka nu, tur tāda situācija bija, kad bija nu, kaut kāds radīts priekšstats par mani, neīsti tāds labēlīgs, neīsti labs, nu. Es tur pašlaik neiedzināšos, kas viņi tur varbūt radīja vai no kurienes tāds nāc, jā. Bet nu tāds bija, un tad man tur treneriem bija jāpierāda, teiksim, jā, kad es neesmu tas, pa ko man mālēja, teiksim. Bet PSRS izlazēt, tas gandrīz neiespējami bija tajā laikā, tur kaut ko pierādīt, ja tur cilvēki teica, ka tas ir tāds, tad tā arī viss domāja, ne? Nē, nu droši vien atkarīgs no tā paša trenera, jā, nu, lai viņš bija, teiksim, tāds, nu viņš jau tā visu klausījās no sākuma, teiksim, es tur varēju darīt visu kaut ko, bet, nu, es tā jūtu, ka nu, manim jau ir kaut kāds, es tur reiņ ņemos, tur roku uz zemi, tur un skrien un darbojos, it kā tu jūti, ka tu neesi pēdējais, tur, bet vienalga, tur ir tāda attieksme, kā tu kaut ko jau būtu sastrādājis, jau it kā tā, zinu, kaut kāda aura tev ir apkārt, jā, nu, tad ar to es kādu laiku cīnījos, bet, no laikam jau tomēr tā nu, kaut kāda loģika, jā, tomēr, un tā. Mēs uzreiz uzlicām tajā augšējā plauktā pirmās dienas radiotehniķi. Nē, nu tur kaut kā tas tā mīkstāk maigāk. Bija. Maigāk, jā, un tā, nu, vienmērīgi. Tur bija dublieri, jā, tur bišķi pie dublieriem, un tad no dublieri no rīta spēlēja dublieri, tad tie, kas labāk pie dublieriem, tie uzreiz vakarā gāja pie pamatsastāvja. Kaut gan es īsti tur tā uz beņķi sēdējis, nē, es kaut kā tā iekāpu tā uzreiz un tika sastāvā. Un vecie jau, teiksim, lai ar tā rākā viņi bija nežēlīgāk, jā, teiksim, nekā tagad, jā. No bija, jā. Prasīgāk, protams, tagad tas ir tāds. Bet nav tā pašregulācija, kā mums, nu, es nezinu, es arī saviem bērniem saku, ka, nu, jūs skolā taču paši variet, nu, ja ne, nu, jums skolotājs varbūt tā netiek galā ar kaut kādām lietām vai direktors, visuši paši variet. Vai arī tagad ir tā, ka komanda pati var, nu, treneri dar visu, nu, protams, vienmēr vainīgs ir treneris, bet vai tā komanda kādreiz un tagad? Ir tās attiecības tajā komandā starp tiem spēlētājiem, kad nu, viņi paši satiek, nu, sanākam, izrunājam un ejam? Nu, ir jau atkarīgs no personālajām, protams. Ja ir tāda cilvēka komandā, kas to var izdarīt, jā, tad ir ok, jā. Bet nu, pašlaik nu, tomēr tā komanda nav tik profesionāla, jā, pašlaik. Mm. Mēs bijām profesionālāk cilvēki. Jā. Līdz ar to arī tie, nu, vecie, viņi bija prasīgāk, jā. Tagad kaut kā tas tā nivelējās tagad. Demokrātija, var tā teikt. Tā, nu. Nu jā, nu tad mums arī prasa savas lietas. Mums ir nedaudz jāatpūšās un jāpaklausās. Mjūzik! Olimpiskās brokastis. Otrdienās 9:00, Boom FM. Trešdienās 18:00, Rep TV. Mēs jau tā ķidājam tās vēsturiskās lietas. Un tiešām tās, man liekas, ir ļoti interesants. Un mūsdienās jauniešiem droši vien ir interesanti, kā tad bija tajos laikos un tagad. Varbūt daži nemaz nezinu, ka bija tāda volejbola komanda radiotehnicis. Tā bija ļoti, ļoti slavena komanda, laba komanda, spēcīga ar panākumiem. Vai radiotehnicis, nu vienalga, ka, nu, katrs jau, kas spēlējis šajā komandā, uzskata, ka tas ir bijis tas zvaigžņu brīdis, ja? Kad viņš tieši spēlēja. Bet vai radiotehnicis kā komanda tiešām, kad viņi bija gan PSRS čempioni un tā, tad vai viņi varētu spēlēt tagad, nu, pārstāvot kā Latviju Eiropas fināla turnīrā, kā komanda? Labs jautājums. Labs jautājums, jā, bija bieži uzdod, jā. Nu, droši vien, ka nav īsti korekts salīdzināt, jo volejbols jau tomēr pamainījies, jā, stipri, jā. Nu, ja salīdzinu tos līmeņus, protams, tajā laikā mēs varētu spēlēt Eiropas čempionātā. Spēlēt labi, jā, es domāju, ka nu, pat trīniekā varētu būt, jā, Eiropas čempionātā. Nu, tajā laikā, jā. Bet, nu, teiksim, paņemot to spēli, kādu mēs to spēlējam, kādu tagad spēlējam, nu, ir jau vēl atšķirība. Tā grūti salīdzināt, nu, droši vien, ka nav īsti korekti, jā, to darīt. Jā. Bet kādas ir tās atšķirības? Piemēram, basketbolā ir tās, nu, tās jaunatne ir izaugusi tā, ka, nu, ja kādreiz cilvēks, nu, ap 18-20 gadiem, nu, mēģināja kaut kā, nu, saucās iedankot vai ielikt to bumbu grozā no augšas, ja, tagad jau 14 gados, daži gandrīz vai 13 gados to spēja. Vai volejbola arī tas ir jūtams? Nu, varbūt ne tik izteikti, jā. Tas to volejbola vajag briedumu kaut kādu, jā, teiksim. Nu, tais notrādi, teiksim, mūsu laikos, nu, mēs stipri jaunāki jau rādījām kaut kādu līmeni. Tagad, teiksim, skaitās. Ja mūsu laikos tur 20 gadi, 21 gadi, tas jau nekāds jaunais vairs neskaitījās, īstenībā, jā. Tad
tas, tagad tas vēl ir jauns, viņš jau jāmās un tā teiks. Un, lai uzskatīja, 23 tur neparādīja, tas nekas tur nebūs. Bet tad, ja, nu labi, tad tajos laikos tā teica, ja. Bet tu tagad biji, nu pat arī kārtējo reizi noslēdzies ir Lāses kauss, cik man, nu jā, man es tās domājis es, vai Latvijā kaut kas ir lielāks, viens dienas sporta pasākums jauniešiem, tas man liekas ir lielākais, un es jau 4 gadus arī tur piedalos. Tevi arī tur katru gadu redzu, vai tu, ejot un redzot šos jauniešus, kas tur spēlē tajā fināla turnīrā, tu var uzreiz tā pateikt, tur varētu sanākt lietas koks vai ne? Nē, nu grūti, to tā īsti nevar pateikt, tomēr jāiepazīst labāk. Nu tā, tīri materiāls, tīri pēc fiziskajiem dotumiem, jā, nu tur ir puiši un meitenes, kuriem vajadzētu skatīties, no kuriem vajadzētu kaut ko veidot, jā. Bet vai no viņa tur beigās kaut kas sanāks, jo būtībā jau tie dotumi un tas talants, tu tik pats labi zini, ka tas ir apmēram, nu, jā, jā. Nu nepārspielēt, varbūt 20% jā, no darbs. Panākuma. Jā. Darbs, un teiksim, tas, kā viņš varēs strādāt, teiksim, cik viņš būs uzcītīgs, kāds raksturis būs, no tā jau atkarīgs. Un pasaulē bija tāda tendence, ka vienu brīdi, nu, tā kā gāja uz baigiem centimetriem augšā, nu, tur gandrīz, ja tev, nu, zem 2 metri nebija tajās lielajās izlasēs gandrīz nevien, tad tagad atkal tā kā uz leju drusciņu paiet un spēlē nepār, nu, netik gara auguma spēlētāji, kā tur bija 2.17, 2.10, 2.12 spēlē, nu, tagad jau ar tiem 2 metriem cilvēks spēlē, vai ne? Spēlē, tāpēc, teiksim, vidū jau tagad, ja tev 2 metri, tev neesi, tev mazaisies. Teiksim, tādā augstam līmenim, tur, nu, tur tās skatās, tev ļoti labi jālec. Tai vidū, jā, varbūt malējam, jā, bet tāpat jau iet pamatā, es teicu par to atšķirību, es tur volejbolu, ko mēs spēlējam. Pirmkārt, jau ātrums un tas augums arī. Pirmkārt, jau ātrums ar tā spēle pamainījās, bet augumi ir aktuāli. Bet es labi tad augumam piekatīšu, bet vai tā domāšana arī ir pamainījusies, jo... Jo, nu, ja tev ātrāk iet spēle, tev ir ātrāk jādomā, un vai viņi tiek līdz mūsdienās jaunieši? Jā, tas, protams, arī jā, tā domāšana, bet tai pašā laikā spēle vienkāršojas. Neskatoties to, ka ir ātrums, līdz ar to ir grūtāk uztvert, nu, ātrāk jāpieņem lēmums, tas ir fakts, jā, bet tas, teiksim, tur kombinācija daudzums, jā, un to varianti ir stipri samazinājies, jā, tad viss iet pamatā uz ātrumu, jā, un ja ir ātrums, tad no kaut kā ir jāatsakās, jā, no, teiksim, no tās dažādības, jā, atsakās, iet prioritāti iet ātrums. Un tas ir izteikti, un kāpēc varbūt tagad neviens neizmanto tādu iespēju, kādreiz spēle ar diviem cēlājiem laukumā gandrīz, un tagad... Nu, vispār jau iet šaurāk specializācijā. Pilnīgi. Jā, jā, tas pats libero, kā saka, kā mēs taču vispirmie tempi ņēmas, un viss piedalījās, viss apkārt spēlē, tagad šaura specializācija vidēs tik pietīk, tad libero aizmugurē, tagad, nu, nu tas īsti pareizi nav, nu, manuprāt, jā, un tas, nu, volejbols no tā, es nezinu, vai vinē. Varbūt vinnē mazliet, jo ņemot vērā to spēku nātumas libero vajadzīgs, lai, nu, tā bumbiša turās gaisā ilgāk, jā, teiksim. Bet tas varbūt ir par iemeslu tam, par ko te mēs daudz runājam. Pludmales, volejbols, kas tiek tā, mēs tiek tā ļoti kautrīgi šodien nemaz nepieskārāmies. Bet tas man atgādina līdzīgi kā, piemēram, manā darba jomā, kad es strādāju drošības lietās, tad no mātes, kā saka, piedzimst meita, ja, un beigās meita apēd māti. Vai te neizskatās līdzīgi, ka, nu, tas tā kā ir izveidojies šis pludmales volejbols, varbūt negluži ne no klasiskā, protams, daudz jau ir spēlēts pludmalē jau no mazā, no seniem laikiem, bet šī brīdī tā popularitāte un tās aktualitāte, varbūt tikai pie mums tā ir, varbūt pasaulē tādas tendences nav, kad, nu, tas pludmales volejbols ļoti ietekmē arī tos panākumus un to aktuālo tajā klasiskajā. Nē, nu, protams, nē, nu, tas pats volejbols jau tas ir, no klasika olu viņš jau radies, jā, un tie puiši jau lielākais vairums jau visi tie no zāles iznākuši, jā, tur daži atsevišķi cilvēki, kas tikai uz pludmāni izauguši, tā kā, nu, tas ir tāds, jā, nu, tā ir neliela problēma, jā, bet, nu, tas tā visur pasaulē nav, nu, tas tāpēc, ka mums ir rezultāti, jā, teiksim, tie pludmās volejbols mums ir rezultāti, līdz ar to, nu, viņi kļūst uzstājīgāk, jā, bet viņi daži labi negrib saprast to, ka bez klasiskā pludmās viens pats neizdzīvos. Piemēram, nu, mēs zinām tās valsts, kam ir ļoti labi liela panākumi šajā pludmalsvē, bet tajā pašā laikā klasiskajā, nu, tie paši Krievijas, nu, viņi tā kā nepārāk, man liekas, attīst to pludmalu. Vai viņi cenšas, vai viņiem nesanā, jo tajā pašā laikā viņi pašlaik ir labākā komanda pasaulē. Nu, jā, viss jau atkarīgs no... Nu, varbūt viņi saprot šos, to bīstamību, un tāpēc viņi tik... Iespējams, jā, iespējams, jā, nu, es negribētu iedziļināties pašlaik tajā.
tas pārāk nobietni tēmē. Mums jau šeit raidījums nav mums tās. Tie resursi mums tomēr ir stipri ierobežoti. Un tagad sanāk tā, ka pludmali tomēr skatās uz mūsu, kā saka, tiem labākiem spēlētājiem. Un ņem nost, un paši pagaidām nekā nav sagatavojuši īstenībā tādi. Vairāk ņemam, ja nu, ir viens spēlētājs, kas uzvaldas pludmalē. Pārie tomēr ir vairāk maz no zāles paņēma. Un tagad arī tie resursi jau tā mums ir ierobežoti. Bet, nu, Pludmali visu laiku skatās mums labajam. Un te ir viņiem ir savi argumenti. Ja, un savi te ir runājās Latvijas izlases vecākais treneris, Protams. Par ko mēs neesam runājuši. Ja, bet par to mēs atkal parunāsim pēc mirkļa. Tagad pludmali, saules, skaists laiks, meitenes, bumba volē. Olimpiskās brokastis. Raimonds Bergmanis gatavo Radio BumFM, BumFM YouTube kanālā un Re TV. Tu spēlē vasarā. Volejbola. Pludmalē. Pludmalē. Jo. Man ir draugi, kas ņemās tur. Baltizerājs, tur pat dzīvojas, turbūt Baltizerājs laukums. Man regulāri savu cārā. Es labprāt viņam uzbumboju. Bet nu, tas pats volejbols ir. Man nekas nav pretī, pat viņš volejbola kā tādi. Tikai jāskārto ir attiecības, jāsaprot. Nu, šis spēles noteikumi nav sākumā salikt. Nav spēles noteikumi vienkārši. Tur jau tā lieta. Nu, tas pēc, ir, veidu, to jau varas izdarīt, bet tagad sāksies filozofiskie jautājumi, no kuriem droši vien nevarat atbildēt, jā, nē, var būt viegli tā. Kur ir vieglāk? Spēlēt vai trenēt? Katram savs grūtums tur ir, katrā ir savs grūtums. Nu, nezinu, katram ir savs grūtums. Tā. Nē, nu mainās jau, protams, bet nu sanāk, parasti jau sanāk tā, ka tas... Treneris ir tad, kad jau tev ir lielāka pieredze, parasti nav otrādāk, ja, kad tu treneris un pēc tam spēlētājs. Nu, protams, jā, jā. Vienalga, spēlēt jau ir grūtāk īstenībā. Jā? Spēlēt jau, manuprāt, jo tā tur bieži vien treneris, tā man liekas, ka tie, kas ir spēlējuši, tie, kas... Bet tu jau neesi tas treneris, kurš tāds vienaldzīgs un var sēdēt un analizēt un tur tā. Tu jūti, un cik ir redzēts, tu dzīvo līdzi, pārdzīvo un... Nu, dažādi ir šie treneri tipi, bet, nu, jā, es tāpēc es uzdevu šo jautājumu, nu, jo šitreiz, nu, sēdēt malā, jā, bet tad, ja tu esi tāds vienaldzīgs, nu, tad diez vai tev tas interesē, nu, tad, jā, tad man liekas. Nē, es vienkārši tas tā pieredzi, ja kaut ko dari, nu, tu dari, nu, no sirds un tēs, ja tu nedzīvo tam līdz kādi jāk tur nodarboties, mm. nav, ko tu dari, vai tu trenē, vai tu spēlē volejbolu, vai tu remontē māju, vēl kaut kā. Jā, nē. Jo jādzīvo līdz tajai lietai, savādāk nebūs jau rezultāti. Nākamais filozofiskais jautājums, kāpēc tā ir no vēsturiski sanācis, ka, nu, ja mēs ņemsim tikai Baltijas reģionu, nu, ne Lietuvā, ne Igaunijā, nu, varbūt vēsturiski nav attīsties vai kā, bet Latvijā ir šīs volejbola tradīcijas un ļoti liela panākuma. Mēs ģenētiski kaut kā savādāk domājām vai kā, lai gan pēdējā laikā, no, Mums ir par ko te padiskutēt ar tiem ziemeļu kaimiņiem. Nu, ir jā. Jo viņiem jā. Jau senos laikos, arī nu, padomu laikos viņiem nebija, un pēkšņi viņi ir aizgājuši mums solīt priekšā. Vien brīd bija padomu laikos, Kalevs bija. Nu, Kalevs bija, jā, bet, jā, nu, bet salīdzinoši. Jā, salīdzinoši, jā, protams, mums tās tradīcijas ir tādas ilgstošākas un garākas. Nu, mums ir gan arī meitenes bijušas, olimpiskās medaļnieces. Un, nu, ar kods nosacījis, nu, droši vien, ka tas ir tāds, nu, Kalevs. Nu, tā ir sanācis, jā. Vienkārši, kad ir attīstījuši sporta veids šeit Latvijā, līdzīgi kā mums ir treniņa trases Siguldā, un līdz ar to mēs esam tādi speciālisti bobslējā un kamnieks. Tā bija tas pats Rainiks, bija tāpat Aurora, ja, nu, bija tur apakšā liela uzņēmuma, kas atbalstīja. Un, kāds viss turējās, ja bija cilvēki, kam patika tas, nu, to bija kaut kāds pamats apakšā. Volejbola skolas bija tie paši muļāņi. Tu esi spēlējis daudzās valstīs. Kā ir justies leģionāram ārzemē? Ne visur taču tev pieņem, vai pieņem visur? Nu, atkarīgs tā. No tevis. Tas daudz jā? Atkarīgs. Jā. Nu, protams, no tevis kā, paši, protams, nevis no komandas, protams. Kurā tu spēlē? Arī no komandas, jā, bet nu, es uzskatu, ka lielākā daļa nu, atkarīgs no paši, kā tu sev nostādi, kā tu sev parādi. No visām pusēm, teiksim. Bet tev taču nu, ir grūti parādīt. Pirmkārt jau kā profesionāli. Itālijā, kas ir tajā laikā, kad tu spēlē viennozīmīgi pasaules labākā līga tajā brīdī, nu kā tu tur var parādīt, ka tev apkārt ir nu, pasaules labāk? Ja? Nē, nu, protams, viss jau atkarīgs no tavas varēšanas, no tavas profesionālitātes, no tavas tavu potenciālu, protams, no meistarības, loģiski, jā. Bet arī, teiksim, tas ar savu attieksmi, ar to, kā tu strādā, kā tev attieks pret darbu, pret treniņu darbu, pret spēli, pret komandas biedriem, jā. Cik tu esi profesionāli šajā ziņā, nu, tas arī daudz atkarīgs no tā, kā spēj iet komandai, jo komanda jau tas tomēr nav individuālais sports, ja tomēr te ir vajadzīgs kaut kāds
kaut kāds mikroklimats, ja, kaut kāda ķīmija, kaut kāda saprašanās. Ja, un ir cilvēki, kur teiksim, nu, neierakstās komandā uzreiz skaidrs, ka nu, tur viņš... Bet, nu, tas būs labi, bet droši vien arī nekorekts salīdzinājums. Nu, tu spēlē pasaules labākajā līgā Itālijā ar pasaules labākajiem vīriem apkārt komanda, un tad tu spēlē Igaunijā. Nu, kur nu, labi, cik es tur te Itālijā spēlēju? Tas jau bija cik nu, gadu, 40 gados gandrīz. Tas nenozīmē neko. Tas, arī Helmuts Balders aizbrauca pārpa 40 gadiem uz NHL. 38. Un viņš bija pirmais, kas aizbrauca no Latvijas. Nu, bet viņš bija pirmais. Nu, iespējams, ka nu, tu arī droši vien bija pirmais. Nē, nē, nu, tur bija jau jaunāk, ko viņš spēlēja. Ja? Jā, jā. Aivis, es jau aizbraucu pie Aivis to komandu. Jā. Aivis spēlēja. Bet vienalga, nu, tas Itālija un Igaunija, nu, tad... Jā, nē, nu, tas ir norietojama. Nu, tas ir tie pēdējie gadi, jā, tas ir tās, kad, nu, tu, tas ir, tā, tev negribas iet prom, tu jūti, ka tu vēl vari, jā, nu, cik tur augstu. Bet tev bija tāda iespēja, nu, atkal, es varbūt sāpīgs jautājums situ, tā nekorekti uzdodu. Nu, tu pats zini, kāda ir situācija valstī, ļoti daudz cilvēku aizbrauc un paliek ārzemēs. Tu aizbrauc spēlēt Grieķijā, tu strādāji par treneri. Šoreiz tur palikt, tev tur brauc mājās. Bet brauc jā, par jā, citu. Nē, nu, Grieķijā tā Grieķija šit pārjūsās tās, kā manas otrs mājas. Tur, mēs labi iedzīvojāmies, būtu jau apdīvi bērni, Kristīgi Grieķijā, viņi krustējās un krustējās. Tā kā, nu, tur apstākļi visi bija, teiksim, jā, bet, nu, nu nezinu, man ir grūti, jā, man ir grūti. Izskaidrot tagad. Man gribas mājās, man gribas tur braukt. Gribas palikt turēties šeit, cik nu arī iespējas. Tas ir Grieķijas aizbraukšu katru gadu, nu katru gadu nesanāk varbūt, ja, bet tā, tas, man tur roķi ģimeni būtībā. Bet jod palikt, nu tad kaut kam ļoti tādam kardinālam jānotiek. Nezinu, ne, pakšlaik nevar iedomāties. Bet tie Grieķi tad ir tas tomēr gribas uzdot. Tie Grieķi, nu visiem ir kaut kāds priekšstats, bet vienmēr man liekas, nu Vienam cilvēkam, man liekas, neuzsējās Grieķi ar kaut kādu sliktām lietām. Tas tāds pozitīvs, gaišs cilvēki ir taču valsts, kuras atsasējās drusu savādi. Kāpēc? Kāpēc tieši Grieķi? Tāpēc, ka tur ir olimpismas dzīmes. Nu, tas tā baigi tagad mēs pievelkam šajā programmai, nē. Bet kāpēc Grieķi ir tādi? Nu, dienvidnieku mentalizāti. Bet dienvidnieki ir dažās. Tā pašā laikā, nu, demokrātijas šūpulis, jā, teiksim, tomēr viss tas tā kopā. Jā, ļoti, ļoti tādi, nu, kā angli saka, easy going, jā, atvērti, nu. Man tiešām patika, es tā iedzīvojos. Pirmā gadā bija varbūt mazliet grūtāk, bet pēc tam tā iedzīvojos, ka es saku, 3-4 gadi, kas tur bija beigās. Grieķu mūzika patika un vispārējais, kā saku, ēdienu un tā tālāk, virtu kolosāli. Tur man ir ļoti daudz draugu. Tur, tu izmanto kaut ko no grieķu atvērtības un šīs filozofijas savā darbā tagad strādājot ar komandu? Tā konkrēti grūti pateikt, droši vien jau kaut kas ir palicis, jā, kaut kas ir palicis. Nu, varbūt dažreiz, nu, varbūt emocionalitāte, ja teiksim tādi. Grieķis vien lieldienas? Jā, protams, jā. Nu, tad ko tu novēlēsi no tādas grieķa pozīcijas mums šeit lieldienās? Ai, ko lieldienās, nu, es pat nezinu, ko... Kā viņi svin, viņi arī, viņiem arī ir šis saķis ar olām, kas mums ir tā kā komercializējies, vai viņi tomēr pieturās šīm kristīgām vērtībām? Nu, viņi vairāk iet uz baznīcu vai kristīgām vērtībām, teiksim, tam secītēm, viss tas, viss kopā, jā, un pēc tam viss ģimenes... Bet tie ir liels svēti. Tie ir liels svēti, tiešām, tie ir liels svēti, jā, tie ir Ziemassvēti un lieldienas, tie ir lielāki svēti. Nu ko, sagaidām svētkus visu kopā, atceramies par savu tuvējiem, jūtam līdz volejbolam un novēlam volejbolam atkal kāpt šajos Olimpa kalnos, kas nav vieglas darbs, un lai tev, Raimond, veicās arī ar izlasi. Olimpiskās brokastis. Otrdienās 9:00, Boom FM, trešdienās 18:00, Re TV.